Sveicināt, Lembergkungs. Labdien. Laiks iedzīvotāju jautājumiem. Kāds iedzīvotājs Ventspils portālā raksta. Labdien, Ventspilī. Man radās jautājums pēc jūsu brīnišķīgā veikparka apmeklējuma. Kādai pašvaldība veic šādu pakalpojumu? Izveidojās priekšstats, ka veiksmīgāk tik specifisku objektu ir apsaimniekot privātām personām. Pasaules prakse rāda, ka tikai privātais ir ieinteresēts izklaides objektā ieguldīties un to nepārtraukti pilnveidot un attīstīt apmeklētājiem pievilcību. Jā, nu to veikparka saimnieks ir Olimpiskais centrs, tā īsti nav pašvaldība. Un finansēts tas veiparka izveidošana tika no naudas, kas iegūta par tiesībām vērt grunti kalnā. Viņi maksā un tad par to naudu attīsta visu piedzīvojumu parku. Un tur vēl mums pusmiljons esam nopelnījuši to visu. Nu, tas tā par izmaksām. Tad pašu veiparku neviens privātais nebija izrādījis iniciatīvu, nebija izveidojis. Un mums likās, ka veiparks kā tāds moderns gan sporta, gan arī izklaides veids pasaulē ir, un ka Ventspilī būtu loģiski, ka piedzīvojumu parkā tāds ir. Viņš attīstījies vairākās kārtās. Neviens privāts operators nav pieteicies. Ja kāds pieteiksies, es domāju, ka tas jautājums ir izskatāms, un ja viņš parādīs, ka var tikt galā šiem pienākumiem, lai operē, tas nav principiāli. Principiāli, ka jābūt veiparkam. Kāds cits iedzīvotājs Ventspils portālā raksta. Jautājums par šobrīd aktuālāko tematiku. Kad ieskandinās vertikālās klavieres un kad atklās mūzikas skolu? Mūzikas skola atklās 2. Septembrī, pirmdienā. 1. septembris ir svētdienā. Mūzikas vidusskolas studenti un pedagogi, esoši arī tie, kas jau pensijā, dušiem kādi radi draugi paziņas, ies no tur, kur kuģinieku pilsielas stūrī bija kādreiz mūzikas vidusskola, no turienes pulcēsies un ies uz jauno mūzikas vidusskolas un koncertzāles jauno atrašanās vietu. Un tad arī būs arī tad attiecīgs koncerts un tā ir tā pirmā skolas diena. Es tad vertikālās klavieres, vakar bija koncerts sešām klavierēm, seši pianisti no Vācijas, ļoti interesants, ļoti patika. Brīnišķīgi skanēja klavieres. Un šie mākslinieki no Vācijas divas dienas viņi mēģinājumi notika. Un mēģinājumi laikā viens no viņiem izmēģināja, viņam atļāva, izmēģināja tās vertikālās klavieres. Viņš pamēģināja un viņi mainīja savu izpildes instrumentu, un vienu gabalu no koncerta, kur spēlēja uz vienām klavierēm, ne sešām, bet uz vienām, pianists izpildīja uz vertikālām klavierēm, jo viņš ļoti vēlējās to izdarīt. Un pēc tam viņš teica, ka viņš bija patiesi pārsteigts un ļoti gandarīts, ka tāds instruments ir Ventspilī. Lūk, tā kā faktiski pirmajā koncertā viņas ir bijušas vakar. Savukārt, pirmais solo koncerts, pianists no Ukrainas, koncerts būs svētdien vakarā. Kāds iedzīvotājs Ventspils portālā jautā. Varbūt zināt pateikt, vai kāds no skolēniem, kas šobrīd darbojas projekta Junior Achievement Latvija ietveros reāli savu uzņēmēju darbību turpina arī pēc skolas? Vai arī šis projekts vairāk ir domāts teorētiski iemaņu iegūšanai? Nē, tas nav teorētiski iemaņu iegūšanai, tas tiešām ir orientēts uz praktisku uzņēmēju darbību, praktisku produktu ražošanu un realizāciju, bet par to tālāko pēc skolas tas jāprasa izglītības pārvaldes. Es tiešām tik labi informēts neesmu. Bet jautājums ir labs. Alberts Ventspils portālā raksta dzirdēja, ka Ventspils doma pilsētā esošajiem ēdināšanas uzņēmumiem nākšot talkā ar ventilācijas sistēmas līdzfinansēšanu. Vai Ventspils doma nevarētu līdzfinansēt arī iedzīvotāju mitekļu ventilācijas sistēmu izbūvi? Jā, mums ir tāda turisma komisija, un mēs vēlamies, lai ventspilnieki un tie turisti, kas apmeklē Ventspilē, viņi būtu apmierināti. Un viens no ļoti būtiskiem elementiem ir ēdināšanas kafejnīcas, restorāni, bāri un tam līdzīgi. Un tad mēs izdomājam, ka un arī uzņēmē ieteica, ka vajadzētu atbalstīt, lai uzlabotu šo ēdināšanas vidi.
Un mums ir speciāls konkurss, kurā var piedalīties un saņemt līdzfinansējumu pašvaldībā, lai risinātu attiecīgā sabiedriskā ēdināšanas vai kafejnīcas kaut kādas problēmas, kuras nu, mums liekas būtiskas. Nu, piemēram, ko mēs atbalstam? Ventilācijas sistēmas sakārtošana, jo jūs nākat uz kafejnīcu, nevis uz virtuvi. Ja? Un arī virtuvē nevajag smažot pēc virtuves, vai maz vajag smažot pēc virtuves. Nākošais, jūs atnākat ar bērniem, lai bērniem būtu ko darīt. Lai varētu piekļūt ēdināšanas uzņēmumam arī invalīds. Ja? Un vēl ceturtais bija, vēl kaut kāda ceturta aktivitāte bija. Internets, lai būtu pieejams. Lūk, četras aktivitātes ēdināšanas uzņēmumiem, ko mēs atbalstam. Konkurss tagad bija, un tā kā būs atkal jauna kārta, ja kādam būs interese, tad varēs saņemt, man liekas, līdz 5000 līdzfinansējumu. Kā dāvanu. Kāds iedzīvotājs Ventspils portālā jautā, kā radās ideja par strūklakas lietussargs nepieciešamību vai līdz ar vajadzību nomainīt flīzes alejā un vai strūklakas atklāšanas pasākumā tiks dots oficiālais nosaukums laikrakstolējai? Oficiālais nosaukums laikrakstolējai var dot dome. Mēs pavisam nesen konstatējām, ka lietotais nosaukums laikrakstolējai, ka tas nav nekur stiprināts. Un tāpēc tas jautājums tiek virzīts uz domi, bet ne uz ārkārtas sēdi, bet uz kārtējo sēdi. Nu, vai viņa oficiāli būs šodien nolems vai pēc nedēļas, tas neko nemaina. Lietussargs, šīs te strūklakas ideja radās tad, kad bija konkurss par strūklaku ideju pie tehnikuma. Tāds konkurss bija, mēs to organizējām, un tur šīs te Gleba Pantelejeva darbs, man liekas, ka pirmo vietu dabūja. Bet tad, kad sāka to, skatīties to vietu, kā viņi integrē, tad iznāca, ka pietiekam lielu vietu aizņem, un tā iekšpagalmā rodas problēmas, kur pulcēties tehnikumam, ja ir kāds pasākums pulcēšanās vietā ārā. Un tāpēc no šīs idejas šajā vietā teicās, un tad mūsu arhitekti ieteica vietu šajā laikrakstālijā. Un par cik mēs tajā laikā jau strādājam pie lielā laukuma, nu tagad tas ir pabeigts, koncerts zāli tur ir, ir saules laiviņas un viss šis parks. Un faktiski laikrakstālijai tas ir viena parka sastāvdaļa, mazākā sastāvdaļa, viņa bija uzlabota, viņa nav vairs tā kā padomju laikā, bet pēc sava tā modernisma, pēc tā laikmetīguma viņa atpalika. Viņai vajadzēja piešķirt tādu pašu kvalitāti, kā visam šim te milzīgajam pilsētas būvniecības apjomam, šim parkam ar koncertzāli. Un tāpēc arī tad izdomāju, ka tur varētu novietot šo te strūklaku lietussargs un attiecīgu labiekārtošanu visā šajā te laikrakstālijas nelielajā skvēriņā. Un tad veidojas viens moderns komplekss, kas sākas no koncertzāles Latviju un beidzas ar kiosku laikrakstālijā. Un nobeigumā, kāds iedzīvotājs Ventspils portālā jautā, tuvojas pilsētas svētki, pastāstiet, ar ko jums šis aizvadītais gads ir bijis zīmīgs. Protams, ka viena no lietām būs koncertzāle, par to šaubu nav, bet varbūt ir vēl kāds padarīts darbs, kas nes milzīgi gandarījumu sajūtu. Nu, koncertzāle Latvija un mūzikas skola un mūzikas vidusskola un mūzikas biblioteka un skaņieraks studija un brīvdabas estrāde, kas arī tur viss ir kopā. Mazā zāle, un tas rezultāts ir neatkārtojams, to es jums varu droši pateikt, un vēl vakar es biju koncertā, nu, es, protams, varu komentēt ļoti daudz no tā, kas tur ir, kā tas ir tapis, un kā tas ir vērtēts, un cik tas bija maksās, un kas dārgāk, kas lētāk, un tā tālāk, bet, kad es skatos uz to kopjumu un to skanējumu, man liekas apbrīnojumi, ka tas ir Ventspilī. Un tas ir neatkārtojami, un ja man saka, nu, ja vajadzētu atkārtot, es neuzņemtos un negarantēju, ka var atkārtot. Tāpēc, ka koncertzālē veiksmi un neveiksmi ļoti blakus iet. Ja koncertzāle neskan, kā ļoti labs instruments, viss, jūs esat, ne, jums nav rezultāti. Ja? Bet kas ir vēl nemazāk svarīgi? Ventspils ir iegūsi ļoti modernu, ļoti skaistu, ļoti tādu dinamisku un vienlaicīgi pietiekami intīmu centru. Mums kā arī saka, kur jums ir centrs? Rāclaukums, nu.
Tagad mums ir 100% centrs, ļoti moderns centrs. Tas ir milzīgs iegūms. Un uz kuru veidu arī šī te ēka ar koncertzāli, kā tāds, un viņa, zinām, intimitāte rāda, un vienlaicīgi majestātiskumu, atvērtību, un vienlaicīgi arī viņa tāda. Nu, tā kā, es domāju, ka tas ir tomēr, tas pārējais viss nav jēgas runāt šajā gadā. Es varu sāstīt tikai par jaunām iecerēm, pie kurām mēs strādājam, tikko noslēdzās ideju skiču konkurss uz bērnu māju, bērnu jauniešu māju Valdemāra ielā, un tūlīt noslēgsies iepirkums un sāksies būvniecība tuvākā pusgada laikā zināts inovāciju centrs. Ja? Tas arī būs tāds, atkal tāds action projekts Latvijā, tāda nav un ne tik drīz būs. Bet tomēr koncertzāli ir kaut kas daudz vairāk. Tā kā, jā. Jā, paldies jums par izteikto viedokli un sniegtajām atbildēm, un lai mums visiem priecīgi svētki. Jā, paldies jums arī priecīgi svētki, 29. reizi mēs atzīmējam pilsētas svētkus.